Re, viss ēters ir te! Un nākamdēļ noslēgsies kandidātu sarakstu pieteikšana 14. Saeimas vēlēšanām. Līdz šim pieteikta 10 politisko spēku saraksta, bet interesi par dalību vēlēšanās izteikuši kopumā 19 politisko organizāciju pārstāvi. Par politisko partiju piedāvājumu 14. Saeimas vēlēšanās šorīt uz sarunu mums pievienojas politologs Filips Rejevskis un Rīgas Stradiņa universitātes politikas zinātnes katedras docētāja Lēla Dimetra Rozentāla. Labrīt. Zināms, ka iepriekšējās Saeimas vēlēšanās startēja 16 saraksts, šoreiz varētu būt vairāk, protams, redzēsim, bet ja nerunājam par kvantitāti, bet par kvalitāti, vai vēlētājiem būs no kā izvēlēties? Nu, spriežot pēc programmām, ja mēs lasām programmas, kā tam vajadzētu būt, tad tas piedāvājums ir ļoti dažāds. Mēs varam runāt par esošajām valdības partijām, kuru piedāvājums ir nu, tāds realistisks. Protams, katram ar savām iezīmēm, citam ar nacionālākām izteiktām, citam ar liberālākām, bet tāds nu, pietuvināts realitātei. Tad varētu teikt, ka ir tādas vidusposma, tās jaunās partijas, kā piemēram apvienotais saraksts vai progresīvie, kas varbūt var redzēt, ka nav īsti tā kā pie varas, un tāpēc dažas tādas nianses varbūt tik labi nepārzina, bet principā saprot, kā valsts darbojas. Nu, un tad, protams, ir tas trešais bloks, ko mēs saucam par populistiskajām partijām, kur nu, tas lidojums ir ļoti augsts un brīžam ļoti tāls no realitātes. Tur bija tā piebildīt, jā, lasa programmas, Filipa, vēlētāji lasa programmas? Jā, es domāju, ka lasa, jo nu, ne, nu, es nedomāju, ka viss turās tikai uz personālijām. Protams, personālijas, kā vienmēr noteiks, visu. Un mēs paskatāmies, ka aizvien labāk sāk funkcionēt tā sistēma, ka mums jau nav tikai viens vēlēšanas, mums ir 5 vēlēšanas, 5 apgabalos, tev jāpiestādi 5 saraksti ar attiecīgas zvaigznēm no vietējām apgabaliem. Teiksim, tā. Un šādā situācijā var redzēt, ka politiskās partijas sāk adaptēties. Mums iesaistās daudz arī reģionālie cilvēki. Visos sarakstos mēs redzam cilvēkus no apgabaliem. Tie nav tikai rīdzinieki. Tā lokomotīvu sistēma aizvien vairāk aiziet vakardienā. Un es domāju, ka šis faktors arī būs ļoti, ļoti labs, jo cilvēki varēs nobalsot par deputātu un cilvēku, kas ir tā kā no viņa vidus. No kurš ir te padās blakus, tas ir, es domāju, politikā, Latvijas politikā, tas ir viena no tādām lietām, ko cilvēki vienmēr gribējuši, viņi grib balsot, nu, par to savēju. Mēs redzam, ka arī šobrīd partiju kandidātu sarakstos ir šie, nu, tādi, nu, teiksim tā, populāri cilvēki. Mēs gadiem par to esam runājuši, ka nevajag iet, nu, teiksim, tādā šo lokomotīvi pavadā, bet tiešām arī lasītās programmas. Vai šie lielie cilvēki izvelk šīs partijas, varbūt, kas citā veidā varbūt nepārvarētu šo barjeru? Nu, jāsaka, ja mēs tā salīdzinām, tad tomēr šie te spilgtie nu, dažādi mākslinieki vai sportisti vai kādi citi sabiedrībā atpazīstam cilvēki, tomēr proporcionāli ir mazinājušies sarakstos. Nevarētu tā teikt, ka pilnīgi visas partijas tagad atkal ir atradušas nu, milzīgu skaitu ar dažādiem šādiem te tēliem populārajiem. Varbūt, ka šoreiz pārsteidzoši, bet tieši attīstībai par iezīmējis nedaudz vairāk ar tādu zvaigžņu buķeti. Jo, ja mēs skatāmies, teiksim, uz jauno vienotību vai nacionālo apvienību, vai pārējām partijām arī vairāk vai mazāk, nu, tur ir pa vienam, pa diviem tādiem zināmiem cilvēkiem jauniem, kas ir ienākuši. Bet, principā, tā tendence, es teiktu, ka nedaudz mazinās faktiski. Tomēr daudzās aptaujās redzam, ka ļoti liels neizlēmušo skaits. Kas varētu būt tie iemesli, kādēļ tā ir nogaida, nevēlas atklāt savu izvēli un varbūt ir gaidāms kāds pārsteigums pēdējā brīža tieši no šo neizlēmušo skaita? Tā viena lieta, kas jāatcerās, ka arī pētījumi parāda, ka ļoti daudz cilvēku, tā proporcija tiešām milzīga, kas pieņem lēmumus atnākot uz iecirkni. Nu, tad viņš tur sāk šķirstīt, skatīties, un viņš pieņem to lēmumu. Līdz ar to pārsteigums ir neizbēgams, jo mums liekas, ka ir statiskāka sistēma, jo mēs saprotam, ka būs lielāka pārsteiguma, tas vien, ka mēs kaut ko neredzam, jau kaut ko nezinām. Bet otrs ļoti nopietns faktors ir tas, ka nu, tās kampaņas vēl nav sākušās. Tas kampaņas ir tikai tādā sākuma posmā, priekš kam ir vajadzīga politiskā kampaņa priekšvēlēšana. Tas ir, lai mobilizētu vēlētāju un lai sāktu viņu piespiest domāt. Bet man tāda sajūta, ka cilvēki vēl pat nejūt, ka tūlīt viņiem jāiet būs uz iecirkņiem un jāizdara izvēle. Un tas ir, es domāju, ka tā ir tā īpatnība, kas ir raksturīga no tām visām izmaiņām, ierobežojumiem, vēlēšana reklāmas un tā tālāk, kas ir saspieduši kampaņas tādas īsākā laikā. Bet nu, es ceru, ka 1. augusta, un tad mēs redzēsim salūdu beidzot.
Bet ko tas liecina par mums kā vēlētājiem, ka mēs ejam un tiešām pēdējā brīdī tikai tajā kabīnē ieejot izvēlamies? Nu, ziniet, tā ir tāda kopēja pasaules tendence. Nevarētu teikt, ka tagad Latvijas vēlētājs ir sliktāks vai kā. Tā principā ir tāda pēdējo 30 gadu visas attīstītās pasaules tendence, ka mums ir daudz ko daudz citas interesantas lietas, ko darīt. Un tāpēc politika un vēlēšanas nav vienīgā izklaide vai viena no dažām izklaidēm. Un līdz ar to, nu, tad, kad pienāk tas brīdis, kad mēs zinām, jā, šodien ir tā vēlēšana diena vai rīt ir tā vēlēšana diena, tad mēs arī par to domājam, jo vienkārši tā mūsu grafikā, nu, iepriekš tam nav laiku un nevarētu teikt, ka tas ir kaut kas tāds ļoti slikts, ja jau mēs kvalitatīvi pieslēdzamies arī tajā pēdējā brīdī un saprotam, ko mēs tur lasam un kam mēs ticam, tad tas rezultāts jau īpaši nav atkarīgs, vai mēs to daram 5 dienas ātrāk vai tajā dienā. 13. Saeimas vēlēšanās piedalījās 54,6% balsstiesīgo. Kādas rādītājas redzas šajā reizē, vai nav tā, ka vēlētāji paliek neaktīvāki? Es ļoti baidos no tā skaitļa. Man ir ļoti bēl, ka mēs varam noslīdēt līdz 40%. Kāpēc es no tā baidos, ir tieši tas, tā viena daļa, ka tās kampaņas nav tās intrigas, nav šova. Cilvēki sagaida, tomēr mēs esam šova biznesa laikmetā un politika un politiskās kampaņas. Tas ir šovs, tā ir politiskā šova kulminācija un nu, nekas neliecina. Tā ir pirmā lieta. Otrā lieta – politisko partiju aktīvs darbs, lai savus vēlētājus vismaz atvilktu, bet arī kopumā, lai atvilktu cilvēkus uz vēlēšanām. Tur nu, nav sajūtas, ka kāds būtu ļoti norūpējies par to. Un pēc tam tad būs visiem visi brīnīsies, kāpēc ir 12 partijas parlamentā, kā mēs sastādīsim valdību un ko nu, tas dumjais vēlētājs pēdiņās tad ir savēlējis. Bet es uzskatu, ka te ir arī politiķa atbildība, ka ir nepieciešams ļoti nopietns darbs, lai cilvēkus tomēr atvilkt uz vēlēšanām. Kāds jūs viedoklis par šo vēlētāju aktivitāti? Nu, principā, kā jau es iepriekš teicu, tā ir tāda kopēja tendence pasaulē. Un tāpēc tieši tā nav tā, ka tikai nu, tāds vēlētājs slinks, vēlētājs bezatbildīgs. Nē, vienkārši ir jādomā tieši tāpat, kā ik viens produkts publiskajā telpā mūs uzrunā, lai mēs aizietu uz lielveikalu, lai mēs viņu nopirktu. Varbūt tas ir tāds skarps salīdzinājums, bet tā tas ir arī ar politiķiem. Arī viņiem ir jāsaka, hei, mēs gribam, lai jūs šodien atnākat, lai jūs esat aktīvi, lai jūs izsakat savu viedokli. Jo, kā es teicu, citādāk mums ir daudz arī kas cits, ko darīt. Un iespējams, protams, mēs varam tādā ilgtermiņā runāt, ka mums ir jāstāsta, ka tāpat kā piemēram, aiziet reizi gadā pie ārsta, lai uzturētu savu fizisko veselību. Mums būtu jāuztur arī valsts veselību, un ka tas vairs nav vienkārši patriotisms vai kaut kāda tāda emocionāla rīcība, bet ka tas ir vienkārši mūsu tāds pienākums pret savu valsti, ka mums ir jāsaņemās un jāaiziet, lai pēc tam nav tā, ka mēs sakam, ajajai, mūsu nākotni tur nākamos 4 gadus ir izlēmuši, piemēram, 40 vai 30% no visiem balstiesīgajiem vēlētājiem. Faktiski tas nav vairākums, bet nu, tad mums pašiem ir jābūt aktīvākiem. Jā, un iespējams, šeit savu lomu varētu spēlēt arī potenciālajie premjeri kandidāti. Ir nosaukti jau vairāki, daži kandidē, daži nekandidē, ir ārpus sarakstiem. Vai jūs redzat, ka šobrīd šie ir līderi, kas spētu šo sabiedrības daļu, kas nenāk vai nevēlas nākt, tiešām nākt uz vēlēšanām un balsot? Tas ir labs jautājums. Nu, tā lielā problēma ir tas, ka tam premjera kandidātam ir arī jābūt šaumenim. Atkal, es valku to savu to deķīti pa to šovu. Viņiem jāspēj būt aizraujošiem, interesantiem. Mēs esam zvaigžņu kultūras sastāvdaļa. Mums ir svarīgi, lai tā ir zvaigzne, lai viņš arī atbraucot uz jebkuru pasākumu, cilvēku viņu arī uzlūkot zināmā mērā kā zvaigzni. Jo pasaulē veiksmīgākie politiķi ir zvaigznes. Nu, mēs visi skatāmies uz Boris Johnsonu. Viņš ir zvaigzne. Neskatoties to, ka viņš ir ļoti labs politiķis, viņš ir zvaigzne. Un te nu, pagaidām nu, nevar teikt, ka premjera kandidāti būtu parādījuši to zvaigžņu spēku un zvaigžņu gravitāciju, ka viņš saka, ka cilvēki iet. Bet nu, varbūt kampaņas laikā kaut kas mainīsies. Varbūt viņi mēģinās piešķilt to zvaigznīti. Jā, jo, protams, ka līderiem ir ļoti liela nozīme. Mēs zinām to kaut vai arī no mūsu valsts prezidentiem. Mēs vienmēr it kā saprotam, ka pilnvaru apjoms, kas satversmē ierakstīts, nu, it kā tiek realizēts, bet tad mēs gaidām nu, to iedvesmotāju. Tas ir cilvēcīgi un tieši to pašu mēs gaidām arī no premjera amata kandidātiem. Un, protams, un tur varbūt tur ir paralēles ar šiem te populārajām sejām. Iespējams, ka zināmā mērā mēs varam kritizēt, ko tad nu, tur tos dažādus atpazīstamos tēlus piesaist, bet arī tie ir zināmā veidā kā tādi uzrunātāji, ka varbūt es aizeju tāpēc, ka es vienu atpazīstu, bet labs darbs ir ar to, ka es vienkārši aizeju uz vēlēšanām.
Kā jūs kopumā vērtējat tuvējošās vēlēšanas, kāds viņas būs? Vai šī brīža, šī gada lielie ģeopolitiskie satricinājumi mainīs vēlētāju izvēli? Un arī domas par rudens un ziemas sezonu lieliem rēķiniem. Jā, es domāju, ka tas mainīs, jo, nu, man hipotēze, bet cik mēs esam redzējuši, parasti krīžu laikā cilvēki neriskē. Viņi cenšas pieturēties pie savām tām vecajām izvēlēm. Labāk zīle rokā nekā mednis kokā. Solījumi baig labā lieta, bet nu, ar šiem mēs kaut kā dzīvojam, tā teikt, mazākā ļaunuma meklējuma. Es domāju, ka tas būs viens no tādiem jaudīgiem faktoriem. Un jo vairāk samilzīs šīs problēmas, jo cilvēki paliks konservatīvāk un piezemētāk savos jaunā un interesantā meklējumos. Savukārt, tad, kad parasti mums ekonomikā visi labi, piemēram, bija 13. Saimes vēlēšana, nu, tad var uzriskēt pēc pilnas programmas 60% jaunu sēju, 3 jaunas politiskās partijas Saimā jeb apvienības. Nu, te mēs redzam, bet nu, šis nav tas gadījums. Bet tas nozīmē, ka jaunveidotajām partijām ir mazākas izredzes iekļūt Saimā? Nu, teorētiski tā tam pēc, piemēram, citu valstu pieredzes, kaut vai mēs skatāmies uz Francijas prezidenta vēlēšanām, kur arī Makronam ļoti par labu nospēlē šī ģeopolitiskā situācija. Ja pirms tam cilvēki teica, vajag kaut ko jaunu, tad pēc tam viņi nolēma, ka tomēr pietiks ar to pašu veco Makronu droši pārbaudīto. Bet no otras puses jāsaka, ka šī ģeopolitiskā situācija, lai cik tas būtu skarbi, mums nedaudz sāk jau tā kā mēs sākam pierast pie viņas, pie šī kara. Tas mūs vairs līdz galam tik ļoti nebiedē kā pašā sākumā. Un tāpēc man ir bažas, ka, protams, drošība mums liekas kā tāds svarīgs postulāts, bet no otras puses tie solījumi par to, kā mēs atvieglosim visu, atcelsim visus nodokļus, nevienam ne, un pat par komunālajiem parādi, varēs veidoties komunālie parādi, un tos arī nebūs jāmaksā, kā to soli Gobzenkunga partija. Nu, ka cilvēki kaut kādā izmisuma situācijā var noticēt šādiem nereāliem solījumiem arī. Noteikti mēs arī vēlamies jautāt par nu, teiksim tā, padomiem, ko darīt tiem, kas tomēr reiz no reizes saka, nē, es neiešu uz vēlēšanām, man nav par ko balsot. Ko tad neprasi. Pats padoms ir, tad neprasi pēc tām, kāpēc tas lēmums un šitais lēmums bija tāds, kāds viņš bija. Ja mēs skatāmies pandēmijas laiku un cilvēku teiksim, tā gaudošana, cik visi slikti, tas ir sveiciens tiem 50%, kur neatnāca uz vēlēšanām. Tad nebrīnies. Klausi, ko tev liek darīt tie cilvēki, kurus ievēl citi. Mm-hmm. Nu jā, vai padomā par to, vai tiešām tu jūties nu, tik mazvērtīgs, tik nespējīgs, nu, tā kā pats sliktākais, kurš nevar izteikt viedokli, kuram nav tā kā tiesības izteikt viedokli. Nu nē, tu taču gribi arī iezīmēt to savu vietu Latvijas kartē, un tāpēc aizej un izdari to. Un tas, kāds tevi nu, izlasi programmu, padomā, vai tiešām tam, kas tur ir rakstīts, var noticēt, esi kritisks pret to, kas tur ir rakstīts, nu, tad tu būsi izdarījis atbildīgu izvēli. Šajā Saimā iekļuva 7 partijas vai partija apvienības prognozes par 4. Saimu? Nu, pie 40% līdzdalības, kā, pie tas manas baiļas lieksnes ir 11. Jā, tā tas varētu būt, jo mēs jau tagad redzam, tas partijas spektrs paplašinās un tas piedāvājums ir salīdzinoši līdzīgs un līdz ar to tur ir tas risks, ka nu, tās balsis sadalīsies. Jā. 1. Oktobrs tā diena, kad ir 14. Saimes vēlēšanas. Lūkosim. Paldies šobrīd paldies. Par plašāku analīzi un lai jums veiksmīgas dienas turpinājums. Paldies. Politologs Filips Rajevskis un Rīgas Stradiņu universitātes politikas zinātnes katedras docētāja Lelda Metla Rozentāla šorīt bija.